Re, viss ēters ir te! Kas svarīgāks – certifikāts un kvadrātkots, lai varētu strādāt un saņemt dažādus pakalpojumus, vai tomēr veselība, lai justos drošāki par sevi un par citiem, sastopoties ar koronavīrusu? Šis jautājums, uz kuru nevienmēr ir skaidra un tikai viena atbilde. Īpaši būtisks jautājums par vakcināciju kļūst laikā, kad iekšzemē pakalpojumu saņemšanai plānots noteikt vairākus atvieglojumus. Tai skaitā saistībā ar vakcinācijas certifikāta nepieciešamību. Un uz interviju šobrīd esam aicinājuši Rīgas Stradiņu universitātes asociēto profesori, Sabiedrības veselības institūta direktori Andu Ķīvīti Urtāni. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Jau pirms dažām nedēļām, kad intensīvi tika apspriesti dažādi iespējamie, arī nepieciešamie un pieļaujamie atvieglojumi, ko var, ko nevar un ko vajadzētu, pirmo jautājums, kā tad paliek ar certifikātu motivējošo funkciju vakcinēties? Nu, ka tagad nebūs arī tas, varbūt līdz ar to mēs zaudējam. Vai to, ka certifikāts pamazām tiks prasīts mazāk, vai to jūs saskatāt kā problēmu arī attiecībā uz, nu, teiksim, sabiedrības pasargāšanu vispār vakcināciju? Tāds mans personīgais viedoklis ir, ka nav tā, ka šim certifikātam nav jēgas. Es vēl vakardien paskatījos pētījumus. Nu, piemēram, Dānijas kolēģi ir izpētījuši, ka vakcīna arī omikrona gadījumā strādā arī pret transmisiju. Ja? Nu, tad tas certifikāts jau nav tikai kā mana individuālā riska novēršana, ka pasargā man no hospitalizācijas un tā, bet tas ir arī joprojām omikrona gadījumā pret tālāk transmisiju. Tā kā ir tāda arī zinātniski. Jā, ne perfekti, protams, ja, pret transmisiju, bet tomēr, ja par tādu saturisko jēgu tam certifikātam. Es domāju, ka tādos lielos masveidu publiskos pasākumos, kā viens no pasākumiem, piemēram, lielos kultūras pasākumos, ka viņš varētu palikt. Bet te es atkal gribu uzsvērt, jā, tiešām šo Šveices siera principu. Mēs nevaram uz to certifikātu skatīties kā uz vienu aktivitāti, kā atslēga aktivitāti, kas mums visu atrisinās. Tas tam ir jāiet komplektā ar visiem pārējiem, gan farmaceitiskiem, gan nefarmaceitiskiem pasākumiem. Bet es neteiktu, ka viņam nav jēga. Jā. No savas skatpunkta, kā jūs šobrīd vērtējat epidemioloģisko situāciju Latvijā, jo, protams, tie viedokļi ir dažādi, un mēs arī dzirdam, ka jā, it kā saslimušo ir daudz, tajā pašā laikā slimnīcās beidzot var kontrolēt to, kas notiek, vai tie akcenti, kurus mēs šobrīd redzam, kas tiek salikti, vai jūsuprāt, tie ir pareizie, vai nav kaut kāds bišķiņ maldinošs priekšstats par to, ka, jā, it kā ir daudz, bet viss jau ir normas robežās. Jā, ja mēs skatāmies uz tiem pašiem statistikas datiem, tad mēs redzam, ka šis te lūzuma punkts vēl nav noticis. Jā, šī līka ne inficēšanās gadījuma ziņā, ne arī hospitalizāciju ziņā uz leju neiet. Jā, tā kā mēs to lūzuma punktu vēl tikai gaidam. Tā ir tāda vienā, varbūt, satraucošā ziņa priekš manis, kā priekš epidemiologa. Otra ziņa varbūt tās ir par to, ka šie statistikas dati reizēm var radīt tādu maldīgi drošu priekšstatu. Ja? Piemēram, tas, ka mēs dalām šos hospitalizētos cilvēkus tajos, kuri ir hospitalizēti ar pamatdiagnozi Covid un bez viņas, ja? Kas iepriekš netika tā kā darīts. Bet tas, ko uztver arī ārvalstu partneri, arī Pasaules veselības organizācija, ka omikrons nevar tikt uzskatīts par vieglu. Jā, viņš ir vieglāks nekā delta, bet mēs redzam to pašu visu slimības spektru. No bez simptomu inficēšanās gadījumiem līdz hospitalizācijām, līdz nāves gadījumiem. Un tas, ko es gribēju uzsvērt, jā, ka šie te hospitalizācijas gadījumi, kur omikrons nav pamatdiagnoze, mums ir jāatcerās, ka tie joprojām ir saistīti ar Covid. Ja? Ir šobrīd diezgan skaidri jau zinātniski pierādīts, ka omikrons, diemžēl, var, Covid-19 kā tāds var, diemžēl, izprovocēt citas hroniskas slimības, piemēram, sirds asinsvadu slimības, vai pat dekompensēt kaut kādas slimības, piemēram, cukuru diabētu. Arī Latvijā jā, ir gadījumi, kur cilvēks tiek stacionēts, jā, viņam ir dekompensēts diabēts, par kur viņš iepriekš vispār nav zinājis. Ko nozīmē dekompensēts? Ka tā kā cilvēks iepriekš ir dzīvojis, nav zinājis, ka viņam ir šāda tehroniska saslimšana un organisms ar kādu laiku var kompensēt un tikt ar to galā. Bet šīs te Covid-19 infekcijas dēļ, jā, viņam sākās simptomi, jā, ir nepieciešama ārstēšana jau un terapija. Jā. Ik pa laikam savukārt daudziem varētu rasties jautājumu. Lūk, man bija divas, pēc tam trešā vakcīna, balstvakcinācija, tik un tā saslimu, redzu, un tagad, protams,
ilgtermiņā mēs grūti nevaram spriest. Neviens vēl nav nodzīvojis gadu pēc inficēšanās, ja mēs nerunājam par iepriekšējo viļņu Covid inficēšanos. Kā jūs teiktu, tomēr šīs vakcinācijas nozīme, kas attiecas uz dažādu blakņu risku mazināšanu un tās slimības gaitas attiecīgi citādi norisi? Jā. Es domāju, ka mēs par SARS-CoV-2 vīrusu un par COVID-19 infekciju, tieši tā, kā jūs teicāt, mēs ļoti daudz vēl ko nezinām. Bet kas mūs dara piesardzīgus ir, piemēram, pavisam nesen Igaunijas kolēģi prestižā žurnālā, tas gan vēl ir preprint raksts, proti nav izgājis visu to zinātnisko procedūru ar caurskatīšanu, bet Igaunijā kolēģi ir izpētījuši, ka gadu pēc diagnozes COVID-19 mirstība šiem te cilvēkiem, ja salīdzina ar cilvēkiem, kuri nekad nav diagnosticēti ar šo infekciju, šī mirstības rādītāji cilvēkiem ir 3 reizes augstāki. Jā, ir sevišķi cilvēkiem vecumā 60+. Jā. Tā kā mēs nevaram runāt tikai par tādu tūlītēju ietekmi, bet mums ir jāskatās arī ilgtermiņā. Jā. Un šis ir tas, kas mani personīgi motivēja saņemt balstu vakcīnu. Ja vēlmi izvairīties no šīm ilgtermiņa sekām, kas, diemžēl, jo vairāk mēs sagaidām pētījumus, jo vairāk tas pierādās, ka tas patiešām tā ir. Tur ilgtermiņa sekas tas palīdz labāk novērst. Arī, ja konkrētā brīdī saslimšana varbūt nenobloķē 100%, kā jūs teicāt, tas nav perfekts līdzeklis, bet tad tajam ilgtermiņam tas atstāja Jā. To pozitīvi. Tieši par omikrona ilgtermiņa sekām vēl tas laiks ir pārāk īsts pētījumu nav, bet attiecībā uz iepriekšējiem paveidiem tas ir diezgan skaidri pierādīts, jā, ka spēja pasargāt no šīm ilgtermiņa sekām arī dzen, un man neliktos, ka mēs to pašu nevaram domāt par omikronu, jo tas ir joprojām tas pats vīrus. Jā, mainīts, bet joprojām, jā. Kā tu interesi par vakcināciju saglabāt, to dinamiku noturēt, jo beigās, ka mēs redzam pēc dažādiem parametriem, ka vakcinācijas temps krīt, no vienas puses loģiski kaut kāds zināms piesātinājums veicina tempu samazināšanos, no otras puses vairāk vakcinācijas centri arī tiks slēgti. Es domāju, viens no tiem, ko es esmu dzirdējusi, kas cilvēks varbūt demotivē šobrīd vakcinēties, ka viņi gaida šo te omikrona specifisko vakcīnu, bet šeit es gribu uzsvērt, ka līdz tai vakcīnai vēl ir mēneši jāgaida, tas nebūs tūlīt, savukārt, tas tā milzīgi augstā inficēšanās, tas viss notiek šobrīd. Ja? Un tas, ko mēs redzam, ka jau šī brīža vakcīnas arī pret omikronu ir augsti efektīvas. Ja? Nav tāda zinātniska pamata, kāpēc šo balstu vakcīnu atlikt uz vēlāku laiku. Ja? Piemēram, apvienotās karalistes kolēģi ir uztaisījuši milzīgu tādu apkopojumu informācijas par to, kā visas vakcīnas kopā paņemot, cik efektīvi tas ir, piemēram, pret hospitalizāciju, pat 4 līdz 6 mēneši pēc balstu vakcīnas saņemšanas efektivitāte ir līdz 85%. Ja, tie rādītāji joprojām ir augsti. Ja. Tā kā es neredzu tādu zinātnisku pamatu, kāpēc atlikt to. Ja. Visbeidzot, ņemot vērā, ka ir pavasaris jau tāpat, ka mēs sakam bieži vien vitamīnu deficīts un tāpat organismam grūti. Un daži varbūt vēl domā, vai dieniņi tā vakcinēšanās, tas vēl tagad vēl lielākus spriedzi radīs stresam izstrādāt, organismam izstrādāt antivīles. Ko jūs teikt vispār kopumā veselības nostiprināšanai šajā beigās kā sabiedrības veselības institūta vadītāja? Kas ir vēl būtiski jāievēro? Nezinu, kas tur. Ķiploks, C vitamīns un tā. Tas ir tas viss, ko imunitātes veicināšanai iesaka jebkurā, ne tikai pandēmijas apstākļos, bet arī pirms pandēmijas mēs ieteicām, kas ir veselīgs uzturs, pietiekams miegs, fiziskās aktivitātes, tas viss, kas veicina mūsu veselību. Jā, arī par savu psihisko veselību parūpēties. Jā, mums atpūsties bija, laikam, piemēram. Atpūsties un praktizēt savus hobijus. Jā. Kā es teicu, pastaigas arī svaigā gaisā laiks kopā ar saviem ģimenes locekļiem. Bet ja hobijas uz miega rēķina, tad kas labāk? Tad tur jāskatās dati. Man galvā nav kas tā kā labāk, bet es domāju, ka tur nav tāda viena atbilde. Tas viss, to ir ļoti grūti tādu vienu faktoru izvērtēt. Tas vienmēr ir faktoru kopums. Paldies, ka atnācāt un tiešām iepazīstinājāt ar dažādiem interesantiem faktiem, arī, kā teicāt, vēl no publikācijās vēl nelasāmiem pētījumiem, bet jau veiktiem, tāpat gan kaimiņos Igaunijā, gan Lielbritānijā. Paldies par interviju šorīt. Paldies. Tā bija Anta Ķīvīte Urtāne, Rīgas Stradiņa Universitātes sabiedrības veselības institūta direktora.